Uzklikšķinot uz jebkura lauka pēc saraksta vai kartē, mums labajā pusītē atverās papildus informācija par šo lauku, jeb tā teikt lauka vēsture. Mēs redzam visus sējas, mēslošanas, smidzināšanas, augsnes apstrādes darbus, kas ir veikti uz šī lauka šajā sezonā. Šeit arī ir opcija ērti rediģēt informāciju par lauku, ja tas ir nepieciešams. Pieņemsim, ka šajā sezonā lauku Birzmala man sauc Birzmala 1. Klikšķinam uz pogas zīmolītis, jeb rediģēt. Rediģējam informāciju un spiežam saglabāt. Informācija ir saglabāta. Ja lauku ir nepieciešams dalīt, mainīt robežas, apvienot, lejuplādēt robežas vai izdzēst, tad šo informāciju mēs rediģējam šeit. Rediģēsim lauku ceļmalas. Tātad kādēļ ir nepieciešams lauku sadalīt, ja piemēram pēc ziemas daļa no sējumiem nav pārziemojusi un ir nepieciešams pārsēt vasarājus, tad ērti sadalīt lauku geofejas sistēmā var izmantojot šo opciju. Spiežam dalīt lauku, klikšķinam pāri lauka robežām, otrā pusītē arī pāri lauka robežām, spiežam dalīt. Lūk, lauks ceļmalas ir sadalīts divos laukos, ceļmalas 1 un ceļmalas 2. Tad lūk, to lauka daļu, kurā nepieciešams iesēt vasarājus, tad uz tās mēs arī uzklikšķinam un nomainam kultūru. Labajā pusītē augšā spiežam pogu rediģēt, rediģēt informāciju, un šeit nomainam kultūru. Izvēlamies zirņus, spiežam saglabāt. Lauks ceļmalas 1 joprojām ir ziemas kvieši, un ceļmalas 2 šeit jau kultūra ir zirņi. Ja lauku šajā sezonā ir nepieciešams apvienot, tad mēs klikšķinam uz lauku apvienošana, izvēlamies, kuru lauku pievienosim klāt, piemēram šo. Izvēlamies kultūru, kāda uz šiem laukiem tiks audzēta, nosaukumu un saglabāt. Un lauks ir apvienots. Ja laukam ir nepieciešams mainīt robežas, klikšķinam uz šo opciju mainīt robežas, un šeit mums parādās tādi balti kvadrātiņi. Tad pārvelkot robežas ar šo balto kvadrātiņu palīdzību, mēs varam mainīt lauku pēc nepieciešamības. Ja šķiet, ka šo balto kvadrātiņu ir pārāk daudz, tad uzklikšķinot ar vienu klikšķi, viņi pazūd. Un mums ir daudz ērtāk šīs robežas mainīt. Spiežam pogu saglabāt, un lauka robežas ir saglabātas. Ja šis lauks mums šajā sezonā vairs nebūs, mēs lauku izdzēšam, viņš pazudīs no šīs sezonas, bet ne no iepriekšējām, jo strādājam mēs konkrētā sezonā. Spiežam pogu izdzēst, vēlreiz pārliecinamies, ka mēs tiešām vēlamies izdzēst. Un apstiprinam.